Re, viss ēters ir te! Jā, tāda lūk situācija Jēkabpilī. Sveiks, Ģirta. Tad šeit studijā pievienojas mans kolēģis Ģirts Zvirbulis, kurš tikko ir atgriezies burtiski no Ķeguma. Un Ķegumā šodien Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija sasauc tādu kā sanāksmi kopā ar daudziem atbildīgiem dienestiem. Tā skaitā glābējiem arī valsts vides valsts meteoroloģijas centra pārstāvis, kā arī no Latvenergo pārstāvis šeit bija. Un tātad galvenais jautājums, protams, bija, ko darīt tālāk? Kādi ir šie galvenie secinājumi? Par ko personas ir vienojušās? Jā, sākšu uzreiz ar tādu nosacīti labo ziņu. Situācija kaut arī nepatīkami, tīpaši Jēkabpils apkārtnes iedzīvotājiem, kā redzējām iepriekšējā sižetā. Tomēr kopumā pagaidām nav vērtējama, ka jā, kritiski tā ir. Tā ir bez dažām minūtēm kritiski, šeit gadījumā var bez dažiem centimetriem kritiski. Taču sliktā ziņa, ko sapulcēja ieskicēja arī meteorologi, laika apstākļi šogad ir ļoti neierasti. Proti šis vižņu sablīvējums, kas Latvijā nebūtu nekas neparasts pavasarī, šogad ir izveidojies janvārī. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka vēl dažas dienas pieturēsies ātkusnis, tas ledus nedaudz vēl pakusīs, taču neizkusīs pilnībā. Pēc tam atkal sāksies sals un viss šis sablīvējums sasals un kļūs par tādu vienlaidus masu, un ko nebūs iespējams par to vairs īsti izkustināt. Attiecīgi, pēc tam atkal lik pa laikam mīsies laikapstākļi, atkušņi sala periodi. Tas vienkārši runājot, tas nozīmē, ka Jēkabpils un Pļaviņu iedzīvotājiem, diemžēl, nāksies līdz pat pavasarim dzīvot ar tādu bažīgu skatu uz upes pusi, jo tā situācija būs nemainīga vēl vairākas nedēļas, visticamāk vēl vairākus mēnešus. Un tu jau vairākas reizes arī ziņās esi ziņojis tieši no šīm notikuma vietām, un esam redzējuši, kā tiešām šīs milzīgās ledus masas, kas ir sablīvējušās, vai pastāv iespēja, ka ar cilvēku iejaukšanos kaut kādā veidā tomēr tās var regulēt, mazināt? Jā, ir noticis arī agrāk, protams, Latvijas vēsturē, kad tiek spridzināts Ogres upē un tā, bet šeit ir nedaudz cita situācija un šeit patiešām tas arī šodien sapulcējušajās eksperts sapulcēja tik iesaicis, ka ar cilvēka iejaukšanos kaut ko izdarīt šeit ir ļoti grūti. Piemēram, tā sapulcēja notika Ķeguma Hesā ar domu, ka varbūt ka Pļaviņu Hesā cilājot ūdens līmeņus ir iespējams salauzt šo ledskārtu. Diemžēl to nav iespējams salauzt, tādēļ, ka viņa nav vienlaidus ledus kārta, tā ir vižņu masa, vižņu tāda kā putra. Ja Hesā ūdens līmeni nolaidīs, šī putra nosēdīsies uz grunts un sasals un kļūs vēl bīstamāka. Arī paceļot viņu, viņa turpat vien saglabājas, varbūt pārvietojas no viena vižņiem sablīvējumu uz citu, bet tā problēma vienkārši ir pārnes no vienas puses uz citu. Arī uzspridzināt, kāds noticis Ogres upē, to nevar, jo, ja mēs iedomājamies par salīdzinājumu, tad tas ir nevis trauks ar ūdeni, kurš ir aizsalis un iemetot petārdi, ledus saplīst, un mēs varam no ledus atbrīvoties. Viņš aizsaka, tas ir drīzāk trauks ar ledus gabaliņiem, tāds kokteils, mohito. Mēs nevaram salauzt mohito vai uzspridzināt, jo tā ledus blīvā masa. Tas labais ir, ka tā masa vēl nav sasalusi, un ūdens caur šo masu plūst tā kā cauri, un pagaidām tas līmenis krītās. Bet viss ir atkarīgs, kas notiks tālāk. Ja sasals un aizturēs ūdeni, tad situācija var būt kritiskāka. Bet varbūt tad ielūkosimies, ko par to šodien teica eksperti. Plūdi, diemžēl, nav beigušies, un mums ir gaidāms arī vēl sarežģīts pavasars. Kaut arī aplūdušo māju skaits nav liels, un arī šī te ūdens filtrācija caur dāmjiem uz pilsētu notiek, kamēr ir nesamērīgi augsts ūdens. Tātad tā ir vairāk tāda izaicinājums vietējai policijai, evakuējot cilvēkus, kā arī pastāvīgi monitorēt, bet ir skaidrs, ka pašlaik nav jāveic mēra attiecībā uz ūdens līmeņa mākslīgu regulēšanu ar Hesu palīdzību. Diemžēl skatoties arī pēc analizēta laika apstākļu prognozes, situācija tuvākās nedēļas laikā šobrīd neredzam, kad īpaši uzlabotos, jo tuvākās dienas vēl ir viens saglabāsies atkusnis. Un ledus gan, faktiski, gan centrālajā Latvijas daļā, gan vidzemē, Latgalē, ne to nav izgājis. Faktiski Latvijas austrumu daļā tāda ledus sakustēšanās iešana nemaz pat nav sākusies. Tā kā situācija pēc šī te varbūt atkušņa nedaudz uzlabosies, bet kopumā līdz pat tuvākos mēnešus vēl gaidām, ka diezgan bieži veidosies lokāli
ledus sastrēgumi. Šis brīdis ir visai unikāls. Šie pat nav standarta pavasara apstākļi. Ir mijās augstas negatīvas temperatūras ar lielu pieteci upē, un šī te apstākļi, kas notiek uz ūdens virsmas, ir viržu veidošanās un šīs putras uzkrāšanās, tas nav parasts raksturīgs pavasaris, un šo masu arī svārstot ūdens līmeni nav tik vienkārši izkustināt un salaust, kā tas būtu, ja būtu pēc ilgstošas, nu, tādas normālas vienlaida ledus un masas. Sekot līdzi informācijai, jo gan Latvijas vidus ģeoloģijas, meteoroloģijas centrs, gan mēs, tiklīdz kā ir kādas izmaiņas, tā mēs uzreiz informējam. Otrs, ja ir kaut mazākais apdraudējums, mēs jau jūtam vienkārši zvanīt 112, ja? Kā sagatavoties, tātad, ja mēs tur dzīvojam, protams, noteikti kādā veidā mēs atslēgsim elektroenerģiju tātad savam īpašumam, ja? Nu, protams, tur ir vairāki faktori, vai mums ir mājdzīvnieki lielāki, mazāki, tad tas ir kompleksāks jautājums, bet visu, ko mēs varam pārvietot, varbūt augstāk par grīdas līmeni, tad to mēs to arī tur novietojam. Un arī kā var gazes varbūt padevi arī atslēgt, teiksim. Nu, un vēl viens svarīgs aspekts ir noteikti trīs lietas. Sakari, nauda, dokumenti. Līdzi vienmēr ir jābūt. Ja un šo pēcpazienu kļūst zināms arī, ka tomēr no aplūdušās teritorijas Jēkabpils novadā ir evakuēti 5 cilvēki un dzirdējām citi vienkārši cieši viņu īpašumu. Ko vēl eksperti teica pašiem cilvēkiem darīt bez jau dzirdētā? Jā, tātad galvenais, kā arī mēs dzirdējām, parūpēties par elektroniskumu, būt gatavi atslēgt aktīvi. Vēl kāds ļoti būtisks ieteikums, brīdinājums patiesībā no veselības inspekcijas. Cilvēkiem, kas dzīvo plūdu skarto teritoriju tūmā, būtu ļoti rūpīgi jāsako savu dzeramā ūdens stāvokli. Tas ir īpaši attiecās uz tiem, kam ir lokāli. Lais ūdens avots, proti no savas akas vai no savas spices, jo pat, ja jūsu pagalms vēl ir sauss un nekādas plūdu draudi šķietami nav, gruntsūdeņi ceļās un attiecīgi ir lielas bažas par to, ka piesārņojums var iekļūt dzeramajā ūdenī. Tā kā ļoti rūpīgi tam ir jāsako, jāved iespējams arī savi dzeramā ūdens krājumi. Vēl ko es pirmīt nepiebildu un arī kas tik šajā sanāksmē ieskicēts šodien, ka sevi ļoti labi šajā pieredzē attaisno ieguldījumi dažādās hidrobūvēs, dambjos, straumes kontrolas sistēmās un tam līdzīgi, jo bez tā zaudējumi būtu nodarīti daudz lielāki jau šobrīd gan īpašumiem, gan cilvēkiem. Un vēl kāds padoms ar citu no Vidus ģeoloģijas meteoroloģijas centra, viņa mājaslapā Meteo.lv ir iespējams aplūkot arī plūdes kartā teritoriju kartes, proti tiem iedzīvotājiem, kur varbūt plāno iegādāties savu īpašumu, savu māju celt, ir iespēja pirms tam pārliecināties, vai šī teritorija nav bīstama un tādējādi pasargāt sevi nākotnē no... Jā, paldies, Ģirta, par šo informāciju. Tātad dzirdējām, ka plūdu draudi varētu saglabāties līdz pat pavasarim un to ietekmē šī gada pirmo mēnešu un galvenokārt janvāra sliktie laikapstākļi. Tāpēc sekosim līdz arī mēs ziņām un par jaunāko, protams, arī jūs informēsim.